Uzsākot mācības skolā, bērnam tas ir liels solis nezināmajā. Ir bērni, kur ar aizrautību gaida pārmaiņas, bet ir arī tādi, kuri pret tām būs ļoti piesardzīgi vai pat pretosies. Tāpēc svarīgi ir bērnā radīt drošības sajūtu, skaidro klīniskā psiholoģa Laima Madžule. Izpētīt šo jauno vidi, ko no manis šeit sagaida, kā es šeit varu iederēties. Jā, tas ir pats būtiskākais, lai bērns justos droši, jo tad viņam arī būs zinātkāre, viņš gribēs kaut ko jaunu uzzināt, viņš gribēs veidot jaunas attiecības ar draugiem un viņš gribēs mācīties. Mazināt spriedzi, kas bērnam radusies skolā, vecāki var ar kopā būšanu, piemēram, iziet kopīgā pastaigā vai darīt lietas, kas līdz šim bērnam ir sagādājušas prieku. Skolas sākums var radīt nepatīkamas emocijas un stresu arī pusaudžiem, īpaši, ja viņi iepriekš mācību iestādē saskārušies ar mobingu. Varbūt ne tieši tas bērns, kuru izstūma un pazemoja, baidās iet uz skolu 1. septembrī, bet arī varbūt kāds no klases tikpat labi. Jā. Ko vecāki šī brīdī var darīt? Nu, pirmām kārtām ir jāsaprot, ka tā nav viena cilvēka problēma. To nevar atrisināt viens cilvēks. Ja tur ir kaut kādas mobinga lietas bijušas, tad būtu jārunā, jāsadarbojās ar skolu, jo skolai arī būtu jābūt interesēji atrisināt, jo tā ir vides problēma, tā ir toksiska vide klasē, kas kaitē pilnīgi visiem. Jo tad ir grūti mācīties, ja ir toksiska vide. Kā bērniem, tā arī pieaugušajiem dar atcerēties, lai nodrošinātu labu fizisko un psihisko veselību, svarīgs ir arī uzturs, ko lietojam ikdienā. Brokastis ir ļoti nozīmīgi ēdienreiz augošiem organismiem. Nevajag domāt, ka jūsu bērns, tas esat jūs miniatūrā versijā. Ja? Tas, ka varbūt jums negrib sēst, nenozīmē, ka bērnam negrib sēst. Ja bērns nav paēdis, visbiežāk viņš ir dusmīgs, viņam nāk miegs, viņš neko negrib darīt. Un kā tad mēs varam domāt par kādiem labiem, pozitīviem rezultātiem mācībās? Varbūt ir jāceļas nedaudz agrāk un laicīgāk jāiet gulēt, jo nevienmēr visiem gribas ēst pirmās 5 minūtes kopš atver acis. Ja bērns ne par ko nevēlas ēst brokastis, tad tās ir jāiedod līdzi uz skolu, apēdīs vai nu pa ceļam vai mācību iestādē. Jāatcerās, ka ēdienreizes un uzkodas tās nav salduma plates, un mums tomēr ir jānovelk robeža, ko tad bērns vēlas un ko tad viņam ir nepieciešams. Ja bērns var vēlēties šokolādi un saldējumu trīs reizes dienā, bet patiešām ir nepieciešams, lai mums katrā pamatēdienreizē būtu šīs trīs produktu grupas. Ir kaut kas no krāsām, dārzeņa, augļi, kaut kas no pilngraudiem un tad kāda kvalitatīva olbaltumvielu saturoša produkta, piemēram, lielisks ēdienas brokastīs ir maizīte ar olu un, nezinu, piemēram, salātlapu vai auzu pāršļu putra ar svaigām ogām vai tikpat labi saldātām ogām. Pusdienas skolā būtu jāēd noteikti. Tajās parasti ir sabalansēts uzturs. Ja pēc skolas vēl jādodas uz treniņu vai kādu pulciņu, tad līdzi vajadzētu paņemt pārtikas kārbiņu, kurā var būt augļu dārziņu, kāda pilngrauda maizīte ar sierašķēli un nesaldināti piena produkti. Ideālā scenārijā pēc tam vakariņas ģimenes lokā kopā pārunājot dienas notikumus. Uldis Birziņš, Edgars Poļakevičs, Latvijas televīzija.